Labrīt, ir 6. maija. Ir piekdiena, 6. maija. Šodien ir superīgdiena. Es pateikšu arī, cik ir precīzi pulkstenis. Tas ir 12:16. Bet jā, es esmu cīnījusies šodien ļoti daudz ar šo lēcu, kur nevēlas stāvēt vietā. Čau, man sauc Alise. Un šodien es jūs paņemšu līdz savā dienā. Tātad šis ir tas, kā es izskatos ar zero make-up. Es zinu, ka ir slikti tas, kāds man būtu piekāvis, bet tā ir man alerģiska āda. Viss kārtībā. Sup, baby! Sup, baby! Tātad broksīs sēdu šo putru, varbūt es neizstās tik gardi, bet man patīk viņu sajaukt ar meloņu ievārīm, jo tad viņi izstās jautrāk. Tā kā, kuram nepatīk krāsaini putru? Jo, ka nevienam. Un jā, man patīk kumulīšu tēju dzert no rītēm, es nedaru kafiju, tāpēc šis ir mans to go. Zaļās tējas vēl ir ok, bet nu, esam diezgan izvēlīgi savos drink menu. Pagaidu, kad pielēdzu, ka es actually varu kaut ko darīt arī pats, nevis tikai kā reklamēt. Tātad esmu pabeigusi seju un es to izdarīju precīzi 32 minūtēs, jo es to skatos pēc podcasta. Tātad ļoti basic make-upiņš. Vispār man vajadzētu iet bez make-up, lai varētu beidzot nosvaļoties, jo apsaries, cik esmu balta. Tas nav normāli. Es paēdu savu putru. Īstenībā es katru rītu ēdu putru paralēli, kamēr es krāsojos, jo citādāk es nevaru paēst. Un ja es nepēdu brokastis, tad man sāp galva. Es nevaru padomāt, es vienkārši esmu tas cilvēks, kuram baig ēdienu. Diemžēl. Es nevaru jau šos, ja es nepēdu. Kā? Anyways, šodien es satikšu draudzeni. Un es arī jā, un es vēl gribu filmēt YouTube video. Es filmēšu, kas ir manā skolas somā. Tāpēc, ka fun fact, mans pats pirmais video pirms cik tur tiem 7 gadiem bija, kas ir manā skolas somā. Un es tagad neesmu filmējis laikam gadu vai vairāk. Un es gribu atsākt ar tieši to, parādot, kas mainījās manā skolas saturā pār tiem visiem 7 gadiem. Hopudela salds, haikus! Tātad es tikko uzfilmēju video par to, kas ir manā šajā somā, un beigu beigās viss izskatās apmēram šādi, kas tie somā bija iekšā. Tā kā šis viss. Priekš mana outfita es uzvilku vienkārši zaļu kreklu, bet tas ir tikai priekš video, jo ārā ir ļoti silts un vēlas vēl svārks, tāpēc tūlīt mainīšu outfitu un braukšu uz centru. Bet jā, priekš video es uzvilku blūzi, un... Šitie šorti, viņi ir no Zāras, to man uzdāvināja Toms vārddienā, bet viņi ir tik super ērti. Jums vajag. Es nezinu, vai viņi vēl tur būs, jo man vārddiena bija martā. Pirms 3 mēnešiem laikam. Marts, ja no es varu marts, aprīlis, maiz. Vienmēr sakot, esmu apkrāvusies, man ir maiss ar manas rītdienas kurpēm, jo rītdiena būs baigi foršas dienas iguldā. Tad man ir fočika soma rītdienai, bet šodien fočikas likšu savā mazajā somiņā, jo es iešu satikt draudzeni. Un tad man ir vēl milzīgi mugursoma, jūs ānā varat redzēt. Tātad es atbraucu pie Toma, es noliku savas mantas, kas ir tieši viena milzīga soma ar rītdienas drēbēm, jo rītdien es braucu ar Tomsi uz Siguldu, mēs brauksim ar Ričukiem. It kā soli labu laiku, bet soli lietu, kas ir tāds... Jā, tāpēc man bija liela soma, es viņu atstāju šeit, tagad man ir tikai viena maza soma, ar ko es braucu uz centru, un es gaidu tagad 12. trolejbusi, jo... Viņš aizved tieši tur, ko man vajag. Tieši tur, ko man vajag. Un es satikšu Katrīnu, un mēs esam iedzert vīnu. Es gan neesmu pārādus pusdienas, bet Amin ir piekdiena, un laikam jau, ka vīns pusdienās ir tieši tas, ko man vajag. Diez vai, bet pieņemsim. Nē, man bail. Pagaidiet. Ok, tātad. Mans outfit. Oh, Dievs! Es katru ieskrēju stabā. Tātad manas kurpes, šīs ir no Best Secret. Viņām bija tāda atlaida. Man liekas no kodiem 60 uz varbūt 30, un es viņas pasūtu ar tādu domu, kas ir šilt vasarā festivālos, man būs pilnīgi vienalga, kas viņām notiek. Tātad man ir šie svārki, un viņi mečo šo metalīti. Tas ir About You, un šis džemperītis ir no Asusa. Es viņu ieliku iekšā, jo citādāk viņš izties pārāk masīvs. Un tad man ir apakšā, man ir vienkārši tā kā ar garām rokām tāds krekliņš. Tas ir no pumpalām. Jo mēs mīlam pumpals, un tas ir labākais krekliņš pasaulē. Viņš ir tikā vienkārši parasts garām rokām, bet viņš ir tik ērts, un es viņu vēlku jau kādus 3 gadus. Varbūt kaut kur vēl. Ne jau manas dārgās saulenes! Saulesbrilles ir no AliExpress. Viņas maksāja varbūt 4 dolāri, bet viņas saplīs man jau vienreiz, bet Toms visu salaboja. Un šī somiņa ir dāvināta.
kalnosis laiku pieturā. Šī somiņa ir Ziemassvētku dāvana. Tas ir Michael Kors no to mammas. We stand her. Man ir super forši auskari no Miss Morale, kas ir latviešu uzņēmums. Man tieši konkurss notiek. Redziet kādu pagaidu? Es ceru, ka jūs redzat. Es nezinu, vai jūs redzat. Es ceru. Bet jā, tie auskariņi ir vienkārši burvīgi. Šis bija, ko es daru gaidot pieturā. Visi iepauzē, visi iepauzē. Hai! Šis busons nokavēja 5 minūtes. Tāpēc es kavēšu savu tikšanos 5 minūtes. Bet es ceru, ka Katrīna man piedos. Nepagāja ne kaut kādas 15 minūtes un esmu centrā. Un Katrīna man gaida precīzi tur. Viņa to vietu definēja kā vietu, kur mēs, tad, ka es noliku tiesības, mēģinājām nofičēt citību aplikācijā manas tiesības, un mums nekādīgi neizdevās. Pagāja, man liekas, kaut kāda pusstunda, kamēr viņa pieņēma to manu bildi, un jūs zināt, kamēr tev jāpiesaka citību aplikācijā savas tiesības, tur vārds, uzvārds, bildi jāpierāda, ka tas ir tu, pēc tam taisot selfiju, un viņi čakarēja mani tik ilgi, ka man liekas, ka viss, nu, es nedabūšu savu CTV. Bet beigās dabūju, jo izrādās, ka CTV ir vienīgā aplikācija, kas pieņem, ja tev ir mazākā 2 gadi stāšs. Katrīnieši, okei, varam dzert! Mēs pamainījām lokācijas, mēs dzeram otro vīnglāzi, bet šoreiz mēs esam Have you met Miss Jones? Kas bija aiz stūra, es vienkārši gribēju paēst kaut ko. Un es apēdu kaut kādu vistas, tādu lielu sushi. Čau! Voilà! Tātad, Elzbete, ko mēs šodien filmējam priekš tevis? Čau visiem! Tātad, mēs filmējam manu bakalauru darbu par TikToku. Es pieaicināju dažādus influencerus un Alice man pastāstīs gan par drošību internetā, un tam līdzīgi. Tā kā jā, čau, jā. Visie, čau vlogam! Jā, tad esmu atnākusi savu darba vietiņu un paintervēšos. Aiziet! Čau, man sauc Niklās un es veidoju saturs sociālās tīklos. Kāds ir tavs kopējais TikTok lietošanas laika dienā? Es vajag teikt pusstunda, pusstunda. Kādos brīžos tu izmanto TikTok? Visi garlaicīgākas momentos, ka man vienkārši vispār nav kur likties un viss liekas, ka vēl dikdienā man tāds, kas ieši tik. Kur tu atrodies tajā brīdī? Es nesaku savu draugu vai Tomu, es ieši saku savu Tomu, tāpēc, lai jūs visi zina, ka tas ir mans īpašums. Bet, oj, tas ir! No. Klausieties! Es braucu ar Boltu pēc savām divām vīna glāzēm uz Elijas ielu, kas ir EHR birojas, vai ne? Un tas bija ļoti jautri, man vispār ļoti patikās braukt, bet es sapratu, ka uz divām vīna glāzēm nevajag braukt. Un tad zinu, ko es vēl padomāju? Uj, es padomāju par to, cik ļoti Bolta skūteriem vispār neviens nečeko to, vai tu esi dzērs. Un vai jums kādreiz ir bijis tā, ka jūs apstādina, tāpēc, ka jūs braucat Bolta skūteri un jūs pārbaudu jūs? Nevienam tā nav bijis, vai ne? Nu, ja kādam ir, tad atstājiet komentārus, jo es gribu iepazīties ar to situāciju, jo es neesmu nevienam dzirdējis, ka kāds Bolta apstādina. Es aizbraucu uz savu interviju. Elzbetīte taisa savu bakalauru darbu. Man ļoti patika šī intervijas jautājuma, tie bija par TikToku. Satikām arī Niklāvu un tagad es braucu, es nezinu, kur mani ved. Jo es jau šodien baigi daudz es braukāju. Es vēl taksi braucu, tad es ar Boltu braucu, tad es ar trolejbus braucu. Es esmu visu transportu veids izmēģinājusi. Tā kā jā. Ja normāli cilvēki piekdienas vakarā pērk alkoholu, tad es nopirku savu roku krēmiņu, lūpām, mitrinošo, jo man tieši beidzās. Un Tomam es nopirku stomagēlu, jo viņam vaigots. Es nezinu, tas ir vienkārši nedaudz neveikli. Tātad tagad mēs esam pie Toma un te ir ļoti slikts apgaismojums. Un te ir arī kaktusiņš, ko es Tomam uzdāvināju uz kaut kādiem svētkiem. Jā, es viņam uzdāvināju kaktus. Bet mēs bijām pie Toma draugiem pēc tās aptiekas. Un tagad mēs bijām veikalā, lai nopirktu rumčiku. Jo mēs rauksim uz firstu, kas nebija īsti plānots, bet es nedomāju, ka es jūs ņemšu līdzi, jo vienkārši man ir bēl nomest šo kameru. Man vispār bēl, ka ar to kaut kas notiks. Tāpēc noteikti sakot līdz Instagramā, jo Instagramā es likšu vairāk no vakara. Bet paldies, ka bijat kopā ar mani un noteikti tiekamies nākamajos video. Atā!